Esiet sveicināti šovā, kurš no mums ir muļķis? Viesis nāk ar savu stāstu no dzīves. Spēlējot galda spēli, visi šova dalībnieki cenšas tajā neizgāsties, jo partijas zaudētājiem būs jāēd asas vistiņas, kuras sadalītas pa līmeņiem. No vājākās līdz asākajai. Ķeramies klāt! Mīļie skatītāji! Esiet sveicināti Geto TV YouTube kanālā. Šo nosaukums, kurš no mums ir muļķis, milzīgs paldies, ka jūs noskatījāties iepriekšējās epizodes. Pirms mēs ķeramies klāt visiem uzdevumiem, noteikti ielieciet īkšķīti uz augšu, jo tas mums palīdzēs algoritmiem. Bet kas mums šodien šeit notiek? Pēc komentāru daudzuma un komentētāju vēlmēm, un pēc tevis paša vēlmēm, mēs esam atgriezušies pie pozīcijas, kad mums ir Antons šeit. Antons Semeņeks, Faņa, Geto futbols, reperis, mēs jau visu neesam noskatījuši iepriekš. Visiem patīk Antons, jā? Visiem patīk Antons, un es domāju, ka ļoti daudziem, iespējams visiem, es pat nezinu, cik daudziem tu patīci, bet pie mums ciemos šodien ir vlogeris, youtuberis, tas laikam viens un tas pats ir, jā. Sociālo tīku lietotājs aktīvs, tā, kas vēl tur bija? Vides aktīvists, vegāns tagad laikam, jā? Jā, jā. Ok. Dāvs un kungi, ar aplausiem, Edgars Preš! Esi sveicināts. Paldies. Paldies, ka pasauc. Beidzot mani arī kāds uzaicina uz raidījumu, nevis man visi jāaicina. Ā, jā? Jā. Čau, to. Tātad, tā, nu ko? Jūs zinat, kas šeit notiek? Tu zini, Antons zin. Es šo spēli neesmu redzējis, bet... Es arī. Varētu izstāstīt no sākuma. Tātad, spēles nosaukums. Top the bottom. Top the bottom. Principā, viss ir pavisam vienkārši, ir jāliek šitās te monētiņas. Bitcoini. Jā, bitcoini jāliek vienu otrai virsū. Nevar zin kā, nedrīkst šitā te likt tā kā vienu uz otras krāmēt virsū, jā. Ir jāliek, nu, tā pa maliņām un tā tālāk. Nespēlējiet azartspēles bērni, jā? Obligāti, nekādā gadījumā. A, stumt var? Var stumt, ja tev patīk. Un tātad, kuram nokrīt, tas zaudē partiju, tam būs jāiet asā vistiņa. Jā? Ok. Man būs tofu asais. Tev būs tofu asais, jā. Mums vistiņas? Pagai, es neklausījos vēlreiz noteikumi. Viņi ir jāliek vienu virs otra vai? Nē, virs vienu virs otras nevar. Es aizdomāju, jūs piedod. Var tikai likt, tipa... Jā. Nevar likt tieši tā kā, ot šitā, te nevar tornīti taisīt, bet tā kā bišķiņi tur nobīdās, kaut kur tā var uzlikt. Un mērķis ir nenogāsti. Mērķis ir nenogāsti. Jā, nogāžās, tad viss? Viss? Tu esi zaudējis to partiju. Nu, bet tā ko tu gaidīji, Johaidī? Nu, labi. Tu zināji, ka būs tā. Tev tiks dot otra iespēja. Nē, tā dzīvē nenotiek. Ir tāds youtuberis Jorec, kurš mums ir sagatavojis sinepes. Iedomājieties, viņš aizgāja vienkārši uz kalnciem kvartālu pakaļ. Vienkārši tāpat. Un es arī esmu ar dāvanu šoreiz. Sinepes mēs, nu kā, iesildīšanās līmeni paņemsim. Tad mēs paņemsim... Vēl pirms tam. Tas būs nultais līmenis. Tas būs nultais man līmenis. Ir mīnus pirmais... Un ēdīsim visi. Ēdīsim visi. Un man ir mīnus pirmais līmenis. Nu. Pirms mēs sākam. Man ir šitādi pipariņi. Gumijas. Jā. Tā ir kā Haribo. Tur ir želatīns iekšā, vai ne? Tas ir kā Haribo. Ā, jā, viss ir jānoskaidro. Pagas, stop, stop, stop. Viņš varēs vispār to? Jā, protams. Tur ir želatīns, visticamāk, es nezinu. No, nē, tas tikai no želatīna. Želatīns nāk no cūku kauliem laikam vai no kaut kā tāda. Tu esi visu to izstudējis pasauli. Želatīns, tas ir skaidrs, jo šopat patiesībā veģetārieši parasti neēd. Nopietni? Jā. Pagad, tad tu tūlīt vairs nebūsi vegāns? Es no tālumā vedu šito. Tādus Latvijā nevar nopietni. Kur tu dabūji tādu? Vienā veikalā. Ļoti. Rimčikā, jā? Mīnus pirmais lielos. Mīnus pirmais lielos, jā. Ā, viss jāēd, reiz. Ok, viņš ir ass. Jā. Ambišķi, jā. Tur tas pritos, tipa Haribo tikai ass. Man patīk šitā dīvainā salduma. O. O. Man lakrica garša. O. Aha. Vai ne? Jā. Šis interesanti, jo. Jā, ļoti interesanti. Tā, nu tad ķeramies klāt pirmajam, nē, bet nultajam līmenim. Paldies Joretam par kaut kādām, nezinu, astronomiskajām sinepēm. Viņš teica, ka trakāks par Krievu. Tā, lūk, šis ir tas trauciņš, jā. Kur Jorets ir uzpildījis savu dziru, nezinu. Dziru. Kur viņš uzpildīs, vajag pārbaudīt? Joret, tu nebeidz mani pārsteigt. Nu labi, labi, nepiedalīt. Tā. Jā, gribas ēst. Es jau gribēju palīdzēt. Oj! Oj! Karambā! Nu, kaut kas tur ir drusku jūtas. Ojā, ojā. Edgar, es no vāciņa arī varu? Vari, droši cienājies. Iztīrīsim smuki vāciņu. Tur uzreiz, cipa no waste.
Saproti? Jā, kā cilvēks domā pareizi. Skaitās, tipa, tu esi ļoti bagāts cilvēks, ja tu atļaujies, kad atveri jogurtu, nenolaizīt to foliju. Manuprāt, tu esi vienkārši... Tad tu esi bagāts, ja tikai? Ļoti stulbs, nevīžīgs un wasteful cilvēks. Es nezinu, kā latviski pateikt. Tā sapratās? Nu, ko tu dari? Tu jau kā Sintija, bļiņ, sāc. Davai normāli. Tev neapsaukājies. Baig atpakaļ Sintija, varbūt. Tas tagad ir uzbrauciens, jā. Bet pagad visu uzreiz mums, jā. Nultais levels. Aiziet. Rana kaut kādas jādzirinās sinepes. Viņas tāds patīkamas. Nē, tomēr bišķiņ dosit. Nu, asariņi ir bišķiņ. Bet galvenais ir pūst gaisu uz āru, kamēr tu ēd, tad tev nebūs tik trāk tā rītīgi. Galvenais vai specifekti nav. Ok, Edgar, tagad pievēršamies tev. Pilnā fokusā, nopietnībā uz tevi. Visas kameras uz mani. Visu uz tevi. Jā, mūs vairs neplāk. Sāc stāstīt savu stāstu un paralēli liec arī šo te pirmo medaljonu. Tā, es ievēroju, ka tavā šovā te... Daudzi atklājās par savu psihadelisko vielu pieredzi, nu konkrētāk Krivenčī. Un tad es izdomāju, es tā pēdējā laikā diezgan aktīvi runāju par marihuānu. Un tas tā stulbi, ka es neesmu pat par savu pieredzi nekad runājis konkrēti. Tu jau ēd. Man izšļuka. Un es arī gribēju kādu traku stāstu pastāstīt. Bet visticamāk, es neesmu runājis tādēļ, ka man ir baili nedaudz tas, ka es vēl joprojām dzīvoju pie vecākiem, vai ne? Izdzirdēju to visu un izmest mani ārā. Ok. Es varu šajā kaut kā likt. Liels droši. Tagad es esmu iekrājis diezgan naudu, un ja viņi izmet ārā, tad man ir safe, es varu gatavs dzīvot arī viens pats, bet cerams, ka neizmetīs. Tu sakrāji tad, kad pa Ēriku un pa nulu Ērikiem ēdi dienā, jā? Jā, jā, jā. Nē, nu tad es Airfodus nopirku, un tādēļ es pēc tam pa 0 eiro, pa 1 eiro ēdu. Man ir daudz, daudz bad tripi bijuši. Marihuānus man diezgan spēcīgi iedarbojās. Nopietni? Ļoti spēcīgi, tā, ka man var nonest kaut kādu pāris dūmi. Divi dūmi, un es jau esmu... Ok. Čau. Jā. Divi, trīs. Par diviem vairāk nevajag, teiksim tā. Es pirms tu turpini. Kāpēc tu podcastos daudz runā par marihuānu? Nu, es aktualizēju šo tēmu, tur par dekriminalizāciju runāju un vispār par cilvēku pieredzi. Manuprāt, ups. Manuprāt, vienkārši tā ir netika bīstama narkotika, kā pieņemsim alkohols. Un man rokas trīc. Un tad es neredzu jēgu tam, ka viņi nav dekriminalizēti vēl pie mums un vispār. Pirmais tāds rītīgi trakā pieredze bija Itālijā. Šito es atgādinu, ja nelietojiet nelegālas vielas un šis ir kāpēc. Kaut gan es pēc tam esmu vairākas reizes to lietojis un no katras tās pieredzes var arī mācīties. Bet jā, Itālijā dienvidos, Itālijas pašos dienvidos, tur viņiem ir, nu principā, mentiem ir viena alga, tur pīpē ļoti daudzi un audzē ļoti daudzi. Un tad pirmā diena, kad es tur biju ar draugiem, viņi man piedāvāja un man tāds, nu labi, kāpēc ne? Tā bija pirmā reize? Tā nebija mana pirmā reize. Pīpējot zāli, tu domā? Jā, bet tā bija pirmā diena Itālijā, teiksim tā, un ar svešajiem gadrīz cilvēkiem daudziem un nepazīstamā valstī. Oh, wow. Kā man šī dobra? Vieši tie ir iesinapies. Un tā mēs tur savācāmies, viņiem ir vesela tāda māja, kā viņi to sauc, Stoner House, ka tur vienkārši cilvēki sēž pa pilno un visi sapīpējušies. Ok. Un mēs tur iegājām, uzkāpām uz jumta tur. Bišķiņ uzpīpējām, kā to parasti dara. Meitenes bija? Meitenes bija, jā. Es tur pie draudzenes paliku, viņi mani uzaicināja toreiz uz to Itāliju. Pie draudzenes kā draudzenes vai meitenes? Pie draudzenes vienkārši, ne pie meitenes. Labi. Bišķiņ iedeva pa galvu, jā. Un es izdomāju apsēsties, tur paskatīties zvaigznēs vienkārši, atpūsties. Zin kā tāds mieriņš, tāds čiliņš. Uz jumta, zini, tur ir tādi paaugstinājumi. Parasti mums arī kaut daudz stāv māju jumti, tur ir tādi paaugstinājumi, uz kuriem var sēdēt. Un es uz tādu sēžu un es gribu atlaisties uz aizmuguru, pastīties debesī, apgulties vai ne uz muguras. Un es aizmirstu, ka es esmu uz tā paaugstinājumu. Un es krītu, liecos uz aizmuguri šajā te, vai ne? Nu, tagad man te ir atbalsts, bet tur nebija tādu un es nokritu. Nu kaut kādu šitā galda augstumā, varbūt nedaudz zemāk. Uz galvas? Un atsitu galvu. Jā. Tā spēcīgi. Okay. Tieši
tieši tad, kad es biju, nu, kad man iedarbojās tas efekts. Jā. Un tad palika baigi trāki, es nespratu vispār, kas notiek pēc tev. Man sāk rādīties viss kaut kādas halucinācijas un viss kaut kas. Man likās, tu līdz stāstīsi, ka tu sēdēji, krīti atpakaļ un tev likās, ka tu krīti no jumta. Man likās, ka es krītu no jumta. Tur jau tālāk. Tagad es atsitu to galvu, es mēģināju atcerēties, kas tikko notika, es piecēlos un visiem tāds, tev viss kārtībā, viss labi. Un es nezināju, vai man ir viss labi, jo tajā brīdī es biju aizmirsis savu vārdu, man liekas. Es biju aizmirsis vispār, kas es esmu. Tev bija maza amnēzija. Jā. Snība, labs kluba nosaukums Purciemā kaut kur varētu atrasties. Amnēzija? Maza amnēzija. Likās, ka es guļu slimnīcā vai es iztēlojos. Un tas, zikā, kad tu uzpīpē, tas viss kļūst par tavu realitāti, tās domas, ko tu iedomājies galvā. Un, jā, es domāju, bāds, varbūt es šitā palikšu uz visu dzīvi, varbūt viss ir slikti. Es ieraudzīju savu ģimeni, savus vecākus man apkārt, un es iztēlojos, ka es guļu slimnīcas gultā no komas pamodies tikko. Pārējie redzēja, ka kaut kas ar mani nav kārtībā, un viņi sāk arī baidīties ritīgi. Un visi sāk runāt itāliski, un pēkšņi vēl tev nokrit. Mēs šeit apstājam. Jā. Tā, lūk, pirmais līmenis. Burkāna ledus, sriracha. Tātad, esi dzirdējis kaut ko par sriraču? Jā, sriraču ir labi. Jā. Davai, tu kā viesis, šitā pudelītes gan neesmu redzējis. Es tev, nu, uz vistiņas manas. Te jau nav, te jau viņš ir līst rītīgi. Jā, nu kā no kakliņa pudelīt. Nolīp pa sānu, pagāju uz otru sānu vēl nedod. Vajag vēl? Man liekas, ka vajag vēl. Kas tā par ciesu? Gadēju melodiju. Aiziet sriraču. Šito tā kā dziriņu varētu dzert. Šito es vēl nebiju ēdis. Jā? Pirmo līmenīti nebija? Es arī nebiju garšos, man liekas. Nav tik traki. Ir ok. Jā? Nu, no 0 līdz 10 cik? 3. Tik vai? Ok. Nu tā, viņi visi runā itāliski un arī nobijušies nesaprotu, kas ar mani notiek. Un tad es nesaprotu pēkšņi, ko viņi runā un es nesaprotu, kas tā par valodu. Un tad es atkal sāku baidīties, kas tā par valodu dīvaini, ko viņi te visi runā, es neko nesaprotu. Un tad atkal rītīgā paranoja ieslēdzās, kas te notiek, kur es esmu. Vienu brīdi es tur sēžu, atkal tajā vietā, kur es iepriekš nokritu. Tev jau nokrita. Jā. Pirms mēs ēdam tavu vistiņu, kā tev liekas? O tādi cilvēki kā tu tur Krivenčī, ja, un tā tālāk, zināmi, ja, personības kaut kādā ziņā. Ja viņi saka, nelietojiet narkotikas, un paši ir lietojuši. Viņi nelietos, točna? Nē, es neteikšu nevienu. Tas ir tādēļ, ka tas ir nelegāli, es to saku, vai ne? Kā Alisa Mičula teica, es neiesaku nevienam lietot, bet interesēties vairāk par tām vielām. Saprast, kādēļ tādas ir. Ja tu pats nepamēģini? Nu, pētot informāciju, noskaidrojot, kādēļ vispār marihuāna mums ir nelegāla un visas pārējās psihedeliskās vielas. Kādēļ, nu, kāda efekta tas rada uz smadzenēm. Tā visa informācija internetā ir pieejama. Tas tāpat kā tu runāji par menstruālajām piltuvēm. Jā, tieši tā. Pats nemēģinu. Labs salīdzinājums. Nē, es izmēģināju. Mums diezgan labs šotiņš sanāca. Neredzēju beigās. Tā? Jā. Tā kā tev. Nē, es tev liešu vēl vairāk, Anton, jo tu biji tas, kas man tavā iespaidā es uzlēju Laurim tik daudz. Opā, tur bloks. Pagaši rādi. OJ! Šitas ir labi. Tas bija netīšām, godīgi, tas bija netīšām. Otrais līmenis. Ticis Antonam Semeņakam Faņai. Faņai? Faņai. Faņai im. Nē, es tev jautāju, Tev vajag, Tūlīt būs, Tūlīt tev būs, Nu jā, zin kā es teiktu par tām lietot vai nelietot, pirmkārt, noteikti nepilngadīgām personām es neieteiktu nekā, nu tas ir nelegāli, un vispār nepilngadīgām personām arī valstīs, kur tas ir legāli, tas ir nelegāli. Pats pirmoreiz pamēģināju, kad bija? Nu, tas Itālijas stāsts man bija 17 gadi vispār, bet nedariet tā kā es nevajag nepilngadīgam svešā valstī mēģināt kaut kādas vielas. Bet mans uzskats ir tāds, ka ja tu esi pilngadīgs, tev ir, nezinu, 20-21 gads no tāda vecuma, ja tu vēlies eksperimentēt ar savu ķermeni, tad kāpēc to aizliek darīt kādam? Wow!
One eternity later. Nu kā ir? Nu, zini kā ir? Sākumā nekā nav. Liekas, oh, ok, kas man te krēmu atnes? Prosti ketčups. Pēc tam, kad sāk dedzināt un kost mēli, tad diezgan koši. Kā man tagad ir, piemēram. Un no sākuma likās neko savu ketčupiņš. Amazing. No 1 līdz 10. Cik ir? Overall vai kaut kādā... vai mēs kaut kādu laika periodu liekam? Ko? Labāk sinipas no viņām, esmu reizīgi, no viņām asaras ir ārā. No šitās prostat dedzina mēli nenormāli. Apsveic, Antoni, tu esi izturējis otro līmenīti. Tagad ir okej jau? Jā, paliek labāk. Jā, labi, ir labi. Bistrākākais bija tas, ka tagad es nokritu, man sagriezās viss universe manā galvā. Es nesapratu, kur ir augša, kur ir apakša. Un es tā kā sēžu, man liekas, ka es guļu uz zemes. Kopš tās reizes vispār vēl aizvien nesaprotu, vai augša ir tur, vai... Joprojām. Jā, es neticu realitātei vairāk. Man liekas, ka kaut kas nav rīktīgi, ka man viss varēja tā sagriezties pa 90 grādiem. Cik tev gadi tagad? 20. Tu 3 gadus dzīvo jau apgriezt tā realitāte. Jā. Tu rakstīji Twitterī, nesaprotu vai meitenes Tinderī tā kā svaipo tevi vai tavu suni. Tātad tu vēl pirmkārt esi Tinderī? Nē, es esmu, bet es izdzēsu aplikāciju. Suns palika? Gan jau visu vēl aizvien to suni svaipo pa labi. Pagad, tāda draudzina tev ir? Nosacīti. Man ir Gruzijā tāda viena potenciāla draudzina. Okei, neko sev. Braukšu ciemos martā pie viņas. Tātad tu esi tāds priekšroku dot vairāk tālām attiecībām? Nu, Itālijā man bija tur attiecības un Gruzijā. Es Erasmus projektos ar visiem satiekos. Es esmu tāds Erasmus projektu... Mačo. Es gribēju teikt fuckboys, bet jā. Lūk, pagad, ja man nemelo tur statistika un viss pārējais, tad tu kaut kādas plus mīnus tikai divas nedēļas vari noturēties kopā ar meiteni. Taisnība, nav bijis ilgāk. Nu, kas tu par vajag? Tad pagad tātad divas nedēļas, tās jau te ir attiecības, jau sanāk, ka ir bijis kaut kas. Nu, tās, es neteiktu, ka man ir bijušas nopietnas attiecības, nē. What? Es nezinu. Man kaut kā nesanāk. Nav vēl sanācis. Neesmu atradis to īsto žubīti, kā tu saki. Kas nav? Kas ir vainīgs parasti? Tu vai meitene? Vai tu nenoturies? Man ir augsti standarti, teiksim tā. Vai jūs nepaspējat vēl noskaidrot divās nedēļas, kurš ir vainīgs? Dažreiz es, dažreiz otram, dažreiz meitene. Tas nejauklis. Jā, un cik tad tev tādas ir bijušas divu nedēļu piedzīvojumi? Saskaitiet, cik ir... Kāds trīs ir, man liekas. Un tu paspēji pa tām attiecību laiku vēl pabūt Itālijā, un tu vēl taisies braukt uz Gruziju tagad. Jā. Bet Gruzijā kādas tavas prognozītas? Divas nedēļas, over under divas nedēļas? Es teiktu, ka ilgāk šoreiz. O. Tas tā, pa nopietno, man liekas. Tu jau esi saticis to meiteni? Nu, Erasmus projektā tagad, kad biju Armēnijā. Ne, es nejūtos tā, kā es būtu attiecībās, bet nu tajā laikā es gribu viņu ļoti satikt, vai ne? Pietrūkst cilvēks, tad es nezinu. Tu esi noteicējis tā kā? Sazvanamies, sarakstamies bieži. Ja ir attiecības. Es domāju, ka tas ir abu cilvēku tāds kopdarbs. Un tajās iepriekšējā pieredzē? Rītīgi jūs mani izjautāt. Es šajā projektā, kad es biju Armēnijā, aizdomājos, ka man ir katrā Erasmus projektā un vispār pat nometnēs un visur, kur es bijis, man ir bijušas tādas ne attiecības, bet nu kaut kāds kontakts. Simpātijas. Kaut kas vairāk par simpātijām. Ok, kaut kas starp simpātiju un attiecībām. Tātad 2009. Gads, diezgan tālu pagātnē, 11 gadi. Draugos, tu biji ierakstījis. Tie, kas skatās ugunsgrēku, spiediet ieteikt. Es skatījos kādreiz ugunsgrēku, jā. Jā? Es fanoju, jā. Par ugunsgrēku ir tāds stāsts, man bija, zin, kad bija 12. Gads jau, man liekas, tagad tur Twitter profili bija baigi aktīvie. Jā. Mans populārākais tvīts vēl joprojām ir 2000, es nezinu, kurā gadā, es ietvītoju tur par diviem ugunsgrēku aktieriem. Tev bija 12 gadi kaut kur? Aptuveni, jā. Okay. Hei! Vat tu es
saprotu. Ne? Neatceros vārdus viņiem, bet būtībā vienādas frizūras bija gan, nu tajā toreiz seriālā tas bija vīrs ar sievu. Un man likās smieklīgi, ka vienādas pildīgi frizūras un es ieliku to Twitterī, tā kā jā. Bildīts viņu abu. Tajā epizodē un kaut kādu 1300 retvītu vai kaut kas tāds. Tad tu tajā 12 gados tu saprati, ka sociālajā tīklī varētu būt tavs... Jā, un tad es kaut ko vainā tur arī mēģināju pāris populāri. Tev žēl? Vanā? Vainā. Vanā. Kiviču neesmu vēl pagaidā. Es šitādi esmu rokās turējis. Zini? To pašu piparu? To pašu piparu. Un, un pēc tam tev dedzināja rokas? Viņš, nu, viņš bija maisiņā ielikts. Jā. Bet jā, draugs viņu paņēma rokās un viņam pēc tam dedzināja pirkstus. Jā. Viņš tika asē. Aiziet, vecīte. Jā, šeit 75% ir no tā piparu. Kur šitādi var dabūt vispār? Tas ir legāli. Jā, burkani ledus. Lūdzu, paldies viņiem. Tā kā jūs visi lējāt, jā, tad mana kārta tagad ir uzliet. Es saudzīgs lūdzu. Oh, shit, man. Šis būs labi, šis būs labi. Jūs man divreiz vairāk uzlikāt, bet šitas ir rīt. Nu, nav jau tik traki. Nav jau tik traki. Noteikti neko tik ases vēl nebūšu ēdzi. Nu, satriecoši. Ja nažas nebija ēdzi? Aiziet. Oh, baby. Nu, jā. Kaut kā bija jāelpo. Kaut kā bija elpo, viņš pats to teica. Jā. Es dziļi rītīgi cenšos elpot. Jā. Tu skaties tās... Tu kā izbaudīji to mērcīti vai tu rīji uzreiz viņu nospēcies pēc ātrāk, jā? Tu tā čili skaties. Es zinu kā, es ieliku viņu stulbi mutē. Jā. Tā, ka mērcīti ir virspusē un tad viņi man pa visu muti izsmērējās. Ok. Un tagad to jūta mutas augšas rāļoti. Un tagad tu viņa sāks attīstīties. Jā. Viņai vajadzētu tā kā sākt savu... Uzbrukuma gājiena. O tagad sākās, jā? Tad, kad jā. Tad, kad ēt liekas kečupiņš. Paldies, spīl. Jā, ūdens arī īsti neko nepalīdzēs. Viņš tā kā tikai laikam uz to vienu sekundīti. Viņš uz vienu brīdi, jā, un tad atkal jūt. Jā, tad pie krāna varēs stāvēt pēc tam. Es īstenībā arī gribētu pagaršot šito. Tu jā, gribi? Šis... Mēs varam. Šis ir traki. Man liekas, ka vajadzētu šito pagaršot. Šis ir traki. Pagaršosi? Es ar tevi? Davai. Tā kā nav traki, bet vienkārši sāp. Pēc tam? Jā, pēc tam traki. Vienkārši deg, jau bet mēli paliek nejūtīgi klausies. Jā, tā ir. Tagad mēs te par marihuānu runājām. Jā. Noteikti atgādinājums, nevajag neko šādu mēģināt, kamēr tu esi marihuānas ietekmē. O, nu tad var zināt. Tāds pieredzīt man arī ir. Jā? Siračas mērci bija uzlējis ritīgi daudz uz kaut kādām pupiņām. Un pēc tam es likās, ka es vienkārši nomiršu tajā brīdī. Jā. Būs labi. Tagad, kamēr mēs ēdam, tu vari paralēli vēl pastāstīt, kāpēc tu visu tik publiski tā kā stāsti, visu, kas ir saistīts ar tavām naudas lietām, ar privāto dzīvi, daudz diezgan. Tas es teiktu, man no bērnības jau ir nepatīcis tas, ka ģimenē un viskaut kur tiek slēpts ļoti bieži. Nestāsta cilvēki un es nesapratu, kāpēc tas tiek darīts. Priekā. Un vispār, tagad es sāku pieaugt un paliku vecāks un sapratu, cik ļoti lielā mērā mana dzīve ir meli un tik daudz man ir sabiedrība melo par visu kaut ko. Un tagad es sāku to visu atklāt un uzzināt, man bija tāds, es arī vēlos to pastāstīt citiem principā. Es redzu, ka sociālie tīkli vispār padara cilvēkus atvērtākus un atmasko arvien vairāk. Un es skatos vienkārši tās lietas, ko es vēl joprojām uzzinu katru dienu. Par to pašu marihuānu tik daudz cilvēku viņu lieto. Un par to tā kā melo vēl un nestāst. Ka nelieto? Televīzijā cilvēki, tur slavenības. Es esmu tādas stāstus dzirdējis. Tā kā. Lauri miesiķi. Sāku svīst. O jā. Mans uzskats ir tāds, ka tā nepatiesība noveda pie viskaut kādām problēmām. Man arī kaklā iegāja. Davai, viss tu... Nu, pieņemsim, ka tur slēp par... Nu, mēs nerunājam par seksu daudz sabiedrībā Latvijā tieši. Un mēs esam pirmajā vietā visvairāk HIV inficēto Eiropā. Un domāju, tāpēc, ka nerunā? Es domāju, tas ir viens no galvenajiem iemesliem. Arī tas, kas notiek ar narkotiku scēnu. Tikko lasīju, ka 2019. Gads ir visvairāk
jaunieši, kuri slimnīcā nonākuši no narkotisko vielu ietekmes. Tas nav normāli, manuprāt. Tādēļ es par to vairāk sāku runāt. Man liekas, ka ir trīs lietas, par kuru pietiekam nerunāt. Tā ir reliģija, nauda un seks. Un tad nauda tas ir tādēļ, ka es neuzskatu to, kā... Labs. Es neuzskatu, ka nauda, ka es par to stāstot lielos kaut kādā veidā. Un man tas daudziem interesē, un es nesaprotu, kādēļ par to nevar runāt. Man patīk, ka tas grūti parunāt tagad, bet tas doma gājiens, ka tīpaši, kad bērnībā no mums daudz ko slēp. Un man kas pats raģis, to ir. Puņķītis nāk ārā. Jā, tīrās viss. Jā. Nē, man, es saku, man patīk, ka tas, ka to, ko es gribēju pateikt, ka bērnībā vecāki bieži ar bērniem runā šitā tā kā caur pasaciņām. Tieši tā. Tas pats Ziemassvētku vecītis un tādas lietas. Nedomājies, bērns notic tam un pēc tam tev ir tagad uzzīk, ka tas viss nav patiesība, tu ir vispār tik traki. Raudāt gribās. Tev bija tās moments? Bērnības trāma. Nē, es vienmēr zināju, ka Ziemassvētku vecītis. Man arī likās, o, baisa čau, nes daunas. Ļoti daudz nezinu, bet biju aizgājis uz Gačo koncertu, un viņš tev iemeta ar pudeli pa galvu. Tā bija? Tā bija. Es to rakstīju kaut kur? Tu to rakstīji Twitterī. Pēc Itālijas to aizmirsi. Es atceros, kā, jā. Kāpēc viņš tev iemeta? Nē, nu viņš koncertu laiku, Gačo koncertu, man liekas, visjaudīgākie vispār kādi ir. Un vienmēr, kad ir iespējas aizējies, es bijis kaut uz trijos Gačo koncertos. Viņš vienkārši laistās rūdeni. Lai visiem virsū, un es tur priekšā stāvu, gaidu, kad man uzlies, beigās ar pudeli dabūju tukšo pudeli, un vienkārši meita projām. Sveiciens Gačo. Mesa. Mesa. Ā, tas bija vēl Gačo laikos? Vai Mesa jau? Toreiz jau bija Mesa. Gačo jau vēl... Tev Mesa vai Gačo metā? Lai saprast... Gačo. Gačo metā. Tas bija kāds... Man gribās noraut. O, jo, haidī. Tā, nu mēs esam izturējuši visi esam izturējuši šos te trīs, pat piecus gandrīz vīnus. Ieskaitot tavu želēs konfekti, Joreta sinepes un šīs te trīs mērcītes. Kādas sajūtas? Vēl aizvien bišķiņ deg mute, bet runāt jau var. Jā. Ļoti labi jautājumi jūs sagatavoti. Tiešām? Jūtas labas, jā, man patika. Anton? Forši, ka šoreiz tiešām ir... Tā sinepes tiešām ir pārbaudījums. Sinepes? Nu. Nu jā, tev var redzēt, ka ir pārbaudījums. Redzi, joprojām es pat nevaru atšķirt sinepes no vasiem sinepēm. Jo tu esi muļķis. Kāpēc? Nu, kurš no mums ir muļķis? Man pēdējiem nenogāzās. Kas nenogāzās? Skaties, ka tik pats nenogāzies. Pagaid, tad nesas muļķis, man pēdējiem nogāzās. Es nezinu to, lai iespējams izlēma skatītāji, vai, bet... Vai jūs kams trīs labāk? Kams trīs? Kams trīs. Tā, jo mēs esam trīs. Davai. Viņš to labi pateica. Viens, divi, trīs. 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 Mēs esam noskaidrojuši, ka Edgars Preši ir muļķis šajā te epizodē. Nu, diemžēl, un citreiz jau vajag būt arī muļķīs. Runājot par skatītājiem, Edgars mums ir atnesis kaut kādu dāvanu, vai ne? Čo? Skatītājiem tieši. Jā, es gribu uzdāvināt kādam savu skaisto balansu dēli. Man draugi no kompānijas O-Crafts, viņi Latvijā ražo šādus dēļus un arī longboardus, ja nemaldos. Un šis ir manējais dēls, ko es jau pusgadu esmu lietojis. Man studijā viņš stāv un es sapratu, ka es kādu laiku jau viņu neizmantoju. Principā es esmu samācījies jau visu kaut kādus trikus uz viņa. Un kā mēs izlozējam šo? Jā, mēs izlozēsim komentāru sadaļā, tātad pie kāda no skatītājiem šis te dēlis nonāks. Bet tas nonāks pie tā, kurš ierakstīs oriģinālāko komentāru, ko vēl var darīt ar šo te dēli vispār un ar visu šito te, jā, pričiem dāļiem šitiem te. Oriģinālākais komentārs uzvarēs no Edgara Fresh pataisno O-Crafts. Un Edgars arī izvēlēsies? Jā, komentāru. Edgars var izvēlēties. Jā, Edgars izvēlēsies komentāru. Un... Tā kā jā, komentējiet. Draugiem LV, jā. Jā, tev jāpaziņo draugiem LV komentāru. Jā, iemet, jā. Jākļūst tur, jāatgriež atpakaļ draugiem LV. Viņi būs pateicīgi. Jā, varbūt jā. Davai, varbūt sākam šo vēsturisko momentu. Jā, tā kā Niklaus atgriezis Twitter, es atgriezīšu draugiem LV. Paga. Tu domā, Niklaus atgriezīt ir? Man liekas, ka nē. Nē, pa pusē. Varbūt noslēgumā, vēl pirms tu dodies pa savām darīšanām kaut ko gribi pateikt.
es labprāt kādu triku uztaisītu. Sākam vienkārši varš pastāvēt, pabalansēt. Vai galvenais, lai durvis neaizņemt, vai? Tā. Tad vēl var pietukties, piemēram. Un tagad bikses. Apgriezties pa 180 grādiem. Amazing! Tik labi! Paldies! Tik labi, tik labi, bet tik slikti! Paldies, paldies tev! Paldies, dāmas un kungi, ka noskatījāties šo epizodi! Tiekamies jau nākamajā, kurš no mums ir muļķis serijā! Turās!